Elnas vārnas slido no austrumiem. Penkul varenais, ziedoj tev baltos kviešu miltus, lai tu aizdzītu svešos. Atnācim, pīrāgi ir raidas! To saki. Nu, tu dāvos! Mums vajag virsaiti! Kur tad tādu var dabūt? Es tad nevaru. Es nemāku. Vajadzība iemācīs. Esi sveici, vārds, pirogu kņaz. Manā čaihanā. O, Vai pīrogu kņaz atnācis mani pratināt? Es gribu...